Šobrīd jūs dzirdat, kā tieši pirms nedēļas, 7. septembrī, Gaigalavu pārlido drons. Šis video ir no vietējā zemnieka Normunda novērošanas kameras. Mēs satiekamies pie viņa lauka. Pāri ceļam ir kaimiņa zeme, te drons nokrita. Klusums novērošanas kamerā iestājas 8:20. Tātad visticamāk, šis arī ir brīdis un vienīgais reālais pierādījums tam, cikos drons piezemējās. Aprīkots ar sprākstvielām, visu dienu tas atradās laukā. Tikai vietējie to nezināja. Es nezinu, vai drons tieši no turienes lidoja, vai viņš tā lidoja. Tā. Arī Normunds vēl nebija attinis šo video un nebija saņēmis ziņu, ka līdzīga skaņa dzirdēta Gulbenes pusē, kas liek uzdot jautājumu par lidošanas trajektoriju. Rosība sākās pa dienu. Cikos vietējie nevar pateikt. Ceļam no abām pusēm tika pārvilktas lentas, Normunds tikmēr apstrādāja savu lauku. Tika teikts, ka mēs te braucām garām, ka notiek mācības, lai gan es zināju, ka mācības notiek Ludzā, Rēzeknes pilsētā un Audriņu pagastā. Tas jau tā likās aizdomīgi, bet nu labi. Oi, mīļā, nu neviens nezinā. Militāristi ir militāristi, viņiem kaut kas ir jāmult. Nu, viņš varēja šitā te nokrast. Trīs minūtes pirms desmitiem, sestdienas vakarā, Gaigalavu satricina sprādziens. Tas bija dzirdams vairāku kilometru rādījusā. Tieši ar šo pašu kameru fiksēta drona iznīcināšana. Lūk, precīzs laiks – 21:57. Oši, kā ļūtī, visa māja nodrebē. Ko jūs nodomājāt? Nezinu, neko nenodomām, ne pārķivčnīkās. Ne te sirēnas, ne te kādi brīdinājumi, nu neko, nu telefonā. Jā, protams, ka varēja kaut kas atnāk, nevis šitā uz, nu, pēkšņi. Te daudz cilvēki pārbijās centrā. Pirmais, ko es darīju, es meklēju informāciju sociālos tīmekļos, kā jau to arī ir teikuši, ja kaut kas notiek, sirēnas, sprādzieni, meklēt informāciju. Protams, nekādas informācijas nekur nebija. Dienestam 112 zvanīja cits tuvējo māju iedzīvotājs. Prasījis, vai notiek mācības, kas tas par troksni. Normunds pats izveidojis notikuma laika grafiku. Drons nokrita sestdien no rīta, tika iznīcināts vēlu vakarā. Nākamajā dienā publiskajā telpā tika pateikts, ka Rēzeknes novadā nokritis Krievijas bezpilota lidaparāts, bet preses brīfings notika tikai pirmdien. Par spīti tam, ka situācija tika pastāvīgi monitorēta, nu notika kā notika, tur neko vairs neizdarīsi. Protams, tika pieļautas mazākas, lielākas kļūdas un to vēl es varētu piedot. Bet runāt par to otro daļu, tas mani pat vairāk sadusmo tādā ziņā. Ir īpaši tā komunikācija, jo, ja lido drons, kas aprīkots ar sprākstvielām, garām vai pat iespējams pāri tavai mājai, piedzemēs 2 kilometri no tās blakus taviem laukiem, kurus tu regulāri apmeklē, tad es uzskatu, ka tas ir tiesīgs par to zināti. Vietējie īpaši aktīvi sekoja līdz notikuma attīstībai, kā arī tvēra katru NBS pārstāvju vārdu. Viss, kas taps skaidrs, dronu uzlidojumi iespējams gaidām atkal, un viņi grib par to zināt. Arī izņem, arī labūtu. Bet te jau vietām pat interneta neesot? Nu, vietām nav, bet nu, kaut kur jau. Pa telefonu, izņi, lai sūta. Lai sūta izziņu? Nu, ir pats telefons prostīs. Īziņas saņemat? Jā. Kur slēpties gan vietējiem īsti nēsot. Vai, izbēdat. Ja kuram kartupeļu pagrabs, tad tā jā. Nē, ir pagrabs, tik ildincīgi šastuvēl. Man nav mērķis, lai kādu karku pie stabā vai kādu zaudu ematu, bet es esmu Latvijas patriots un es vienkārši negribu, lai šāda situācija vairs atkārtojas. Uz visu šo kritiku Latvijas armija atbildējusi, mēs mācāmies no savām kļūdām, turpmāk brīdināšot. Tomēr šeit būs arī zināmā veidā lokalizētāki veidi, kā mēs to sabiedrību arī šeit konkrēti informējam, vai cilvēks, kā mēs informējam. Tā ka jā, šeit ir jāpārdomā vēl arī par
par precīziem brīdināšanas veidiem, bet nu, jāizmanto visi potenciāli resursi, vienlaiks neradot paniku vai bailes, teiksim, plašāk, kas nav arī nepieciešams, bet ir mediji, ir, protams, kad arī vietējās tiesības sargājušās institūcijas ar saviem instrumentiem. Vietējie paliek pie uzskata, ka drona nokrišana bija krietni jaudīgāks treniņš nekā netālu notiekošās mācības namēs. Aikins Mārs Justs, Latvijas televīzija no Gaigalavas.